1941. Gada 28. Augustā Somu jūras līcī nogrima viens no Latvijas flotes lepnumiem – ledlauzas Krišjāns Valdemārs. Turklāt, padomju laika oficiālā versija par kuģa bojāeju nesakrīt ar aculiecinieku liecībām. Kas patiesībā notika ar kuģi Krišjāns Valdemārs? Jauni, sensacionāli atklājumi un fakti ledlaužu lietā – 4. 22. LTV1. Raidījumā Leģendu mednieki.